Abonnement orchesters, dat zijn orchesters. Kort heel vaak abonneer. Tā viņam arī jāskan. Tieši to es arī biju abonējis. Tevīm paldies, tu esi brīnišķīgs cilvēks. Tu jau nedari katru dienu šitā tāpē. Tu esi? Tam kurpē. Nē. Es negribu šeit runāt tiešām pa katru atsevišķi. Te mēs runājam tiešām pa abonementu orķestri. Un orķestrī principā nekas nenotiek atsevišķi. Un gal galā viņam ir mūsu abonements. Jā. Tāpēc jau arī abonementu orķestri. Bet kad ir jāskatās, ka viņam beidzās viņš šeit tur? Jā, viņš jau samaksēja. Pēc divām minūtēm zāles durvis tiks slēgts koncerta sākumā. Oh, Dievs! Kā tad mēs tiksim? Uzteiksim to, lai vienmēr skatāmies durvis. Mums būtu atvērts. Aziesma! Šitā komanda ir tā kā tāds zobratiņš. Un ja viņa nav, tad nevienu nevajag paņemt ārā. Jā. Šī komanda ir kā zobratīša. Nu, viss tur var muļķoties priekšā, vai tur stāstīt jokas, vai... Tu vari ļaut pabeigt epidēmiju, viņš iesāk plāt. Viņš var muļķoties un laist jokus, bet, principā, šī komanda ir kā zobratīša. Ja vienu paņem ārā, tad vienu paņem ārā. Paņem ārā. Paņem ārā. Laika medīnas beidz. Paldies, Kārši. Es domāju, ka kamēr tiem cilvēkiem vienam ar otru ir interesanti, un viņi var atrast kopīgu mēķi, tikmēr ir neizjūka. Ne? Es domāju, ka šitā visa kompānija nodrošina to, lai viņš tā dzīve iet. Es pieļauju, ka viņam vienam pašam grūtāk būt. Interes Busulis bez abonementu orķestriem nekas. Bet abonementu orķestrus bez Interes Busulis var pastāvēt. Nu, kopā mēs esam spēks. Ko es redzu, ko es jūtu, vienu vienu dienu jūtu. Ko es aizvežu, tikai vienu zīmēju. Interes pats ir tāds, kāds viņš ir. Otrs tāds te tūmā nav, tāds dziedātājs. Kas tik brīvi un tik labi var dziedāt un uzvesties uz skatuves. Pārējie ansambļu dalībnieki ir tā, ka viņi nav tikai tā instrumenta spēlētājs. Katrs ir kaut kādu savu pienesumu tajā koncertā, un to, es domāju, tajā koncertā var redzēt. Un mums patīk tad, tādā veidā strādāt, nevis tikai aiziet, tur nospēlēt savas partijas pavadījumu un iet mājās. Tas ir tas, man liekas, burvīgais tajā ansambļu. Gīns Pabērs! Dinetāvsti, Karīna Trova, Pēpiņa Sozols, Kaspars Grigals, Kaspars Zemītis, Kārlis Lācis, Interes Busulis! Paldies jums!